Re, viss ēters ir te! Sākusies skolēnu dziesmu un deju svētku koncertu uzveduma Augstāk par zemi filmēšana, kurā piedalās 95 deju kolektīvi. Filmēšana notiks 19 pašvaldībās, un to, kas no tā visa sanācis, varēs redzēt Latvijas televīzijā šā gada rudenī. Jau stāstījām, ka pēc karstām debatēm valdība Covid dēļ nolēma nevis atteikties no dziesmu un deju svētku organizēšanas, bet rīko tos citādi. Stāstam Dace Stirāne. Ar plāksteri aplīmēti kāju pirksti, prasīgi deju vadītāji un dedzinoši saules stari. Gandrīz kā stadionā deju svētkos, diena rūpīgi sadalīta pa minūtei, katram deju kolektīvam savs laiks, tērpi sakarināti uz žoga. Tie tiks vilkti tikai īs pirms filmēšanas, bet pati dejošana notiek saulē izdedzinātā zāles klājā. Esi tūlznes? Nu, vēl nav. Kā ir dejot zālē? Diezgan sarežģīti, gan slīd, gan visādi salmi, akmeņi durās. Tā kā, jā, pirmo reizi mēģināsim. Mēs parasti dejam uz skatuves, un zālē tas ir pilnīgi kaut kas cits. Durās, kājās un jāskrien. Un, jā. Nu, ir traki, bet ir jāpielāgojas. Kā jūs ar to karstumu cīnaties? Nu, mums kaut kā pirmā filmēšana bija tādā Dragnā laikā, tad mums bija ļoti labi. Bija perfekti, bet šodien te jau redzēs, kā būs. Te jau manīs. Vēl ir labi. Vēl ir labi. Jā. Bet ir tāda deju svētku sajūta mazliet tāda? Vai nu, vairāk, vairāk tā kopā būšana sajūta. Atkal satikties, bet tāda svētku sajūta. Nu, jo tur ir daudz cilvēku un skatuva gaismas. Te tā nav. Tāpēc, jā, vienkārši kopā būšana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šodien filmēšana notiek Jelgavā. Darbs jau padarīts Dobilē un Tukumā. Ja Dobilē viss noticis bez aizķeršanās, tā Tukumā līs spēcīgs lietus. Neko darīt, grafiks ir saspringts. Pavisam filmēšana notiks 19 pašvaldībās. Šis izaicinājums mums šogad ir tiešām ļoti liels, jo viss plānotais un darītais un sapņotais bija paredzēts Ķīpsalas hallē, kur satieks ļoti, ļoti daudz dejotāji. Un šobrīd šī visa radošā iecere ir jāpārnes uz lauku, uz zālā, uz parku. Un tas nozīmē, ka gara acīm ir jāredz, kāds izskatīsies viena kolektīva izpildījumā un cik radoši un pareizi pēc tam operātori varēs to visu salīmēt kopā, lai mēs tomēr parādītu visus 2000 dalībniekus no visas Latvijas tomēr vienā filmā. Koncertu uzvedumā kopā ar 1500 jauniešu piedalās arī grupa Tautu meita. Ideja smelta no Imanta Ziedoņa pamatvērtībām – augt skaistumā, atbildībā, radošumā, gudrībā, līdzjūtībā, draudzībā un mīlestībā. Filmēšana un citas norises nākamdēļ sāksies visās pašvaldībās, bet visu safilmēto varēs redzēt Latvijas televīzijā un citās digitālajās platformās. Dats Stirāne, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.